Kad izdiedzētajai zālītei pa vidu māla bļodā tika saliktas pašu krāsotās raibās olas, jaunsātu pagasta kukšu mājās bērni teica, nu, lieldienas var sākties. To, cik jauki svinams ir lieldienas, Ziemassvētku dzimšanas un vārda dienas, pieci zāģeri auģu bērni uzzināja tikai pirms dažiem gadiem, kad bija nokļuvuši pie saviem tagadējiem vecākiem Ivaru un Rutas zāģeriem. Olu krāsošanas reizē ģimenē viesojās Māja Migla. Sīpolu mīzes, brūkleņu mētras, kuiņas un lapiņas. Mamma Ruta rāda, kāpēc sentēva metodas to visu var pietīt olai, lai vārot katru iegūt citādu krāstu un rakstu. Arī pašiem olu rotātājiem ir katram savs raksts un daba. Sākumā, kad bērni šeit nokļūši, gājas pagrūti. Tagad tēvs saka, mums ir labi bērni. Tie visi mūsēji bērni. Mums ir ļoti labi. Mums, ja kādreiz aizbrauc uz nometni, tad mums mājās ir tāds klusums, ka gribas gaudot. Mēs ir tā jau pieredzis, man liekas, viens pie otra, ka mēs tur... Es nevaru iedomāties, kas notiek, ja mums aiziet kāds uz adopciju projām. Sāksim ar vecāko, Natāliju. Nu, Natālija mācās ļoti labi mums. Patīk mūzika dziedāt. Marieks mums ir visčaklākais, teiksim tā. Viss, ja vajag kaut ko strādāt vai darīt, tas ir mums ir Marieks. Vitālijs ir visātrākais, atkal, teiksim tā, mazākais puika. Tas ir skrien un darīs un... Man liekas, viņš viss varētu darīt, ja tikai paprasīt kaut ko. Nu, meitenes mazās, vecākā Renāte ir, nu, viņa ir tāda dikti nopietna. Ja kaut kas tev viņa tā cītīgi, pieņemsim, ja liek izkrāsot vai jākrāsot, tad viņa tur var stundu ņemties, kamēr, bet ir jābūt ir visam. Nu, mazā žagata mums, man viņas abas ir žagats, un mazā žagata tā jau no mums tur ir. Tā ir dziedātāji. Tās ir dziedātāji putniņš. Tā varētu dziedāt no rīta līdz vakaram. Kamēr olas vārās, viss piesēst blakus tēvu pieminētājām dziedātāju putniņām 5-gadīgajai Everitai, kur apslimusi. Ģimenes ikdiena neaprobežojas ar skolu un mājām. Bērni stāst, kādas koncerts apmeklējuši un kādās sacensībās piedalījušies. Neilgi pēc lieldienām svinēšot arī dzimšanas dienas. Vitālijām ir 16. Everitai 20. Tā mēs kūku cepsim, ne? Mums lielā kārumniece. Es ir nodomājis selgas cepumas, biespieniņa, tad, nu, kārtainis. Nezinu, kā sanāks. Viņa tāda laba. Nu, reize ir tik sakašu sāstrīdas, bet, nu, mēdz būt visās ģimenēs tā. Zāģeri dēli Edgars un Kaspars jau ir pieauguši un strādā, saņemot 100 lats stipendiju. Gaterī, kur strādājuši kopā ar tēvu, darba vairs nav. Auģi bērni ir vecumā no 5 līdz 14 gadiem. Natālija, Vitālijs un Mareks ģimenei bija pirmie, vēlāk pievienojušās Renāta un Everita. Gandrīz jau 2 gadi jau dzīvo. Viņi man vienmēr sauc fanu pa mamu vai pa auklīti. Audzinātāja tur un vēl neskat tur bija. Ņemos ar viņiem. Un ej šādi. Šeit. Viņiem vajag Tikmēr izvārījušās arī olas un nepacietīgās rociņas tās istin, gaidot kāds, nu kurai būs raksts un krāsa. Un tā visiem, kopā cītīgi darbojoties olas, iznākuši šitin krāšņas, tulīt var sākties arī olu kaujas. Māja Migla. Kupč, Latvijas televīzija.